Florbols ir labākais sporta veids, tas ir jāmil un jāattīsta. Tā saka organizators Edgars Stafeckis, kurš no jau otru gadu pēc kārtas Galēnu pamatskolā pulcē tos, kuru sirdslieta ir florbols. Pamazām sākās, viens atnāk, divi atnāk. Mēs ar brāli sākumā sākām, es sāku spēlēt vispār kā Galēnos, kā tādos. Pat skolā iegādājos, sākām skolā mācīties. Un jā, pamazām apkārtie cilvēki, atbrauc kādi pāris cilvēki, redz, ka te notiek kaut kas spēlēm. Un tagad, principā, otrdienās, piekdienās no 7:30 līdz 10:00 šeit patiešām ir 20-25 cilvēki, kas labprāt nāk un, jā, un spēlēm vairākās komandās. Un, jā, bet labi pavadām laiku. Deviņas komandas cīnījās par pirmo vietu, taču, lai kaldinātu uzvaru, tam jāpielāgo arī ikdienas treniņi un aktivitātes. Gribas spēks, intensīvi treniņi. Labas krosanas. Laba komanda, saliedētība komandā, lai visi būtu draudzīgi, nebūtu strīdu savā starpā. Lai uzvarētu, ir ieradušies arī Polkoronas komandas dalībnieki. Un cer, ka te viņiem palīdzēs tas, ka labi pazīst sporta zāli. Divas dienas nedēļā jābrauc uz šajā sporta zāli. Divus gadus sanāk spēlējām tā pa vakariem. Ilgi trenējāmies kopā, saspēlējāmies un ceram, ka rezultāti būs labi. Mēs jau tikai tāpēc atbraucām. Uzvarēt, protams. Neskumst arī tie, kuru meistarība vēl slēpjas pieredzes trūkumā. Galvenais ir apzināt savas un komandas kļūdas. Paļauties uz veiksmi vien nevar. Jāspēlē ir. Jāceršas labot savas kļūdas aizsardzībā. Jāsit vairāk pa vārtiem, varbūt arī kaut kas izdosies. Skatītāji rindā sastopami ne tikai spēlētāji draugi, radi un paziņas, bet arī sporta speciālisti, kas rūpējas par jauniešu fizisko veselību ikdienā. Jaunatnē, kā saka, ar sports. Sports ir pirmā vieta, viņš ir ar ko nodarbojies, trenējies, viņam visi zina, ka uzlabo veselību un tā tālāk. Un atturas no kaitīgiem ieradumiem, tas ir ļoti apsveicami, ka jauni puiši organizē tādu turnīru. Jaunos florbolistus entuziastus jau šoruden gaida plaši florbola atklāšanas sezonas turnīri. Sacensību organizatori uzskata, ka tādējādi veicinās florbola un aktīvā dzīvesveida popularizēšanu Galēnu apriņķī.